6. novembris ir kinoteātra Vidzeme dzimšanas diena. Šogad aprit 55 gadi, kopš Madonā durvis vēra tā laika modernākais kinoteātris ar divām kasēm un 352 skatītāju vietām. Godinot tā laika darbiniekus un pateicoties šodienas kolektīvam, kinoļaudis pulcējās jubilējas pasākumā, lai ieskatītos pirmās Madonā demonstrētās filmas meiteņu vasara fragmentos un dalītos atmiņās. Protams, ka viņš ir mainījies, ir mainījušās tehnoloģijas un līdz ar to ir mainījies arī viss darbs un darbs. Darba stils, jo, kad es sāku strādāt, tad filmas bija lielās zaļās kastēs, un viņas bija jānokārta autobusu uz autobusu, un bija atkal jāsaņem atpakaļ, un visas lielākās sarunas risinājās pa telefonu. Viss ir mainījies, nesalīdzinām pilnīgi. Pilnīgi nesalīdzinām, tas ir, tehnika ir aizgājusi, nezinu, milzu soļiem uz priekšu. Strādāt interesantāk bija toreiz vai tagad? Pēlēkā bija neapšaubām grūtāk un vairāk uzmanības bija tam visam jāvelta, jo filmu sastāvēja no kaut kādiem 5, 6, 7, 8 ruļiem, kas ik pēc 10 minūtēm bija jāpārslēdz viens aparāts uz otru. Līdz ar to nemaz viens kinomehānisms pēc tā laika noteikumiem nedrīkstēja strādāt, bija jābūt diviem obligāti. Tagad ir digitālais kino, fiziskās piepūles nekādas, viņš kur galvu varbūt jāstrādā. Šobrīd kinoteātris ir aprīkots ar modernākajām tehnoloģijas digitālajām iekārtām, jaunāko projektoru un 3D sistēmu, kas skatītājiem dot iespēju baudīt kino Madonā pasaules līmenī. Filmas mēs demonstrējam reizē ar Rīgas kinoteātriem un principā arī ar pasaules kinoteātriem, tāpēc, ka mums nav jāgaida šīs dažas dienas vai dažas nedēļas un ir pat gadiem, kad mēs filmas varam parādīt pat ātrāk nekā pirmizrādēs Rīgā. Aigars Noviks kino darbu Madonā vada kopš janvāra. Šī viņam ir jauna pieredze un reizē arī liels izaicinājums. Kinoteātris ir ļoti, ļoti laba vieta, kur strādāt, un tas tiešām aizrauj. Un arī apzināties to, ka šis ir vienīgais kinoteātris reģionā, arī dot tādu atbildības sajūtu par to, ka mums viņš ir jātur dzīvs. Lai to īstenotu, nepieciešams komandas darbs un kā uzsver Aigars, ar to viņam ir paveicies. Šie cilvēki patiešām mīl savu darbu un dara to ar ļoti, ļoti lielu atbildību. Un man nekad dzīvē, manā darba pieredzē nav bijuši tik ļoti atbildīgi cilvēki, kas tiešām strādā no visas sirds. Iepriekšējos 14 gadus kinoteātra darbu vadīja šobrīd Madonas kultūras nama direktora Ilze Šulce, kura labi atminās arī netik vieglos kino izdzīvošanas gadus. Es domāju, kaut kāds gads 2005. Bija ļoti smags, tas kaut kā saistās arī ar visām šīm krīzēm, jo patiesībā jau tā ir uzņēmēja darbība, tā ir varbūt kultūra kaut kur arī vienā daļā, bet tomēr lielākoties uzņēmēja darbība, ka mums ir jārēķina, jāskaita un kaut kādā veidā arī jāparedz, kas tiem cilvēkam var patikt. Šobrīd kinoteātrī Vidzeme, kur ir teju 200 skatītāju vietas, tiek demonstrēti aptuveni 6 kinoseansi nedēļā. Apmeklētāju skaits šobrīd ir kaut kur pie 13 tūkstošiem apmēram, bet ir bijis kādreiz ļoti ilgi, viņš turējās kaut kur tādā skaitā, kaut kur ap 10 tūkstošiem drusīt zemu, un tā bija tāda sajūta, ka katrs no Madonas pilsētas vismaz vienu reizi ir atnācis paskatīties kino, un tad jau man liekas, ka tas ir labi. Madoniešiem kino cieņā bijis kopš tā pirmsākumiem, kad kinoteātrī darbojās Madonas rajona kino direkcija, kas organizēja kino izrādīšanu 46 vietās visā Madonas rajonā. Es strādāju kino direkcijā, rakstīju filmas visam rajonam, biju administratori. Apmeklējumi bija labi, bet seansu skaits mums bija 3 vakarā pamatā. Vairāk seansu bija svētdienās. Tad bija bērnu seansu no rīta un sākās arī agrāk, tad bija 4-5 seansu vakaros. Ja bija laba filma, tad bija tikai ilgti seansi. Tas nozīmē, ka kinoteātris strādāja gan arī katru dienu gadā? Katru dienu. Mēs uz maiņām strādājām, taisījām grafikus, kad bija brīvas dienas. Mēs bijām 4 cilvēki lejā, un tad jau tās svētdienas tika sadalītas ļoti kristīgi. Tolaik direkcijā par kinomehāniķiem, to palīgiem, kasieriem un šoferiem strādāja vairāk kā 60 darbinieki. Savu darbību tā izbeidza 1992. Gadā, kad katra pašvaldība sāka rūpēties par kino izrādīšanu savā pilsētā vai pagastā. Šobrīd Madonas kinoteātris ir vienīgais pašvaldības kino Latvijā, taču aiz muguras tam bijis laiks ar jautājumu būt vai nebūt kino Madonā. Ir bijuši pat 10
12 gadi atpakaļ tādi laiki, kad apmeklējums bija ļoti švaks un nevarēja saprast, ko izdarīt ar kinoteātri, tad ievirzīja iekšā kaut kādas kultūras pasākumus, lai būtu piepildīta ēka, lai kaut kas notiktos, bet ir izdzīvots un viss ir kārtībā, ir pārbūvēts, pāris reizes ir siltināts, ir pamainīta tehnoloģijas iekšā, ir ielikta 3D iekārta. Un šodien mēs, madams, kinoteātrim mainam jumtu, kas iegūs atkal jaunu veidolu, varbūt kaut ko skaistāku, labāku. Būs noteikti arī turpmāk jādomā, kā labiekārtot, attīstīt tālāk, arī visas iekārtas, sēdvietas, lai skatītājiem būtu ērtāk un foršāk. Jāpiebilst, ka minēto remontu darbu dēļ šobrīd kinoteātris Vidzeme apmeklētājiem ir slēgts. Tā darbības atsākšana plānota šī gada nogalē vai nākamā gada sākumā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.